Nacionālo bruņoto spēku rīcība pat labam ir vairāki Black Hawk helikopteri. Par to esam stāstījuši, kā tie piegādāti Latvijā. Jā, bet cik ilgu laiku prasa iemācīties lidot ar šo moderno lidaparātu un cik ilgs laiks paiet, lai kļūtu par militāro pilotu? To uz Lielvārdes gaisa spēku bāzi devās noskaidrot mūsu kolēģis Ulds Birziņš. Jānis Ķēniņš ir gaisa spēka aviācijas eskadreļas pilots. Jau 3 mēnešus viņš Latvijas debesīs lido ar jauno Black Hawk helikopteru. Ceļš līdz pilota darbam Nacionālajos bruņotajos spēkos ir garš. Vispirms 5 gadus studijas Nacionālajā aizsardzības akadēmijā, kurā iestājās uzreiz pēc vidusskolas pabeigšanas. Pirms tam ne viņam, ne ģimenei saistība ar militāro jomu nav bijusi. Tas bija gan izglītības iespējas, gan darba iespējas, gan arī turpināt šo aktīvo dzīvesveidu, kas ļoti praktiski viss balstās uz to. Tas ļoti ieinteresē. Protams, arī tas, ka tu iegūsi šo izglītību un arī tev par šo te maksā. Tu jau esi uzreiz dienestā un tu esi pilnā dienestā no pirmās dienas, kā tu iestājies. Tas ļoti uzrunāja. Nu, praktiski tā arī tas viss sākās. Pēc studijām akadēmijā Jānis devās uz pilotu apmācībām ārpus Latvijas. Mēs šo te pilotu kvalifikāciju ieguvām Spānijā, kas aizņem 20 mēnešus. Bet arī tas vēl nenozīmē, ka mēs varam lidot ar šo helikopteru. Mums vēl jāpārkvalificējas vēl ir uz divu dzinēju helikopteru, kurš ir mazliet lielāks. Vēl cits, Black Hawk priešgājējs uz Bell helikopteru. Un tikai pēc tam, atgriežoties Latvijā, mēnesis Latvijā, un dodamies uz Amerikas Savienotajām valstīm, kur vēl 3 mēnešus mācāmies. Jānis stāsta, kādas ir sajūtas lidot ar šo helikopteru. Noteikti vienreizējais tās sajūtas ir lidot, īpaši redzēt pirmo reizi, starp citu redzēt Latviju no putnu lidojumu. Pilotēt ir ļoti forši tādā ziņā, ka ir ļoti daudz palīgas sistēmas, ir modernas sistēmas un ir bauda lidot. Īpaši, ja tu tās sistēmas ļoti labi pārzini un ja tu viņas visu spēji izmantot attiecīgajā brīdī, tad lidot ar šo helikopteru vienkārši bauda. Jāņa ikdien paiet gaisa spēku bāzē Lielvārdē. Ir gan darbs ar papīriem, gan regulāri jāpaceļas gaisā, lai trenētos un vēl labāk apgūst spējas lidot ar šo gaisa kuģi. Turpinam mācīties un es varu teikt arī godīgi, ka turpināsim mācīties vēl pāris gadus vismaz, ja ne pat visu mūžu, kamēr lidosim. Jo šī izvēlētā profesija, pilots un tieši lidot ar šo gaisa kuģi prasa mācīties praktiski visu laiku. Jo visu laiku var pilnveidoties un katru reizi var uzzināt kaut ko jaunu, ir kaut kādas jaunas iespējas, jaunas kaut kādas procedūras, kas ir, ko visu gluži nevar reizi atcerēties un tas visu laiku ir jāmaļ uz riņķi un ir jāmācās. Jaunie Black Hawk helikopteri paredzēti gan dalībai militārās operācijās, gan glābšanas darbiem, sākot ar sēņotājiem, kur apmaldījušies un beidzot ar ugunsgrēku dzēšanu. Jānis atzīst, ka 4. maijs viņam vienmēr ir bijusi svinama diena. Šā gada svinību plāni viņam jau ir gatavi. Es pavadīšu laika ģimeni, bet šogad tiešām ir plāns, tā kā būs militārā parāde Alūksnē 4. maijā, kurā piedalīsies arī mani kolēģi ar šo gaisa kuģi, ja būs labvēlīgi laika apstākļi. Tāpēc vien es došos arī uz Alūksni, lai redzētu ne tikai, protams, mūsu gaisa kuģi debesīs, un arī ģimenes locekļi varēs, starp citu, viņu arī apskatīt dzīvē beidzot. Bet arī citu vienību, protams, tehniku un parādu un arī visu priekšrocības, tā kā es domāju, ka tur varēs arī iegūt šo foršāko, labāko svētku sajūtu. Vēlot visiem sirsnīgus un patriotiskus svētkus, Ulds Birziņš, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.